Pēc gandrīz 3 gadu pūlēm un cīņas ar trūkstošo finansējumu noslēgumam tuvojas darbs pie režisora Viestura Kairiša spēlfilmas Melānijas hronika. Tā balstīta Melānijas Vanagas dzīves stāstā un rakstnieces piedzīvotajā izsūtījumā Sibīrijā. Ar filmas radošo komandu šī gada nogals brokastīs tikās arī Līgozola. Lai Latvijas un Somijas kopražojuma filma Melānijas hronika pēc Melānijas Vanagas darba Veļupes krastā beidzot piedzīvot pirmizrādi, Latvijas kinoteātros nākamā gada nogalē atlicis netik daudz. Skaudro ziemas skatu 13 filmēšanas dienas Karelijā un grūtais montāžas darbs. Jau uzsākot šo projektu, bija skaidrs, ka tas nav vienā gadā paveicams darbs, jo tā ir ļoti liela, vērienīga, vēsturiska kinofilma, kuru nevar radīt viena gara ietvaros. Un tādēļ tas ir, manuprāt, šis garais ceļš kopš 2013. Gada, gandrīz 2-3 gadi, ir bijis ārkārtīgi interesants. Lai varētu uzņemt šo sāpīgo un skarbo, bet Latvijas sociālajai un vēsturiskajai atmiņai nozīmīgo filmas projektu, tika iesaistīti ne tikai valsts līdzekļi, bet arī privāto sponsoru ziedojumi. Mēs, principā, cenšamies nodarboties ar utopiju. Un kad, ja ir tāds kaut kāds tāds pārdabisks virsuzdevums, kaut kādā ziņā ir arī vieglāk strādāt. Nu, tas jau ir ļoti bieži pierādījies, ka, ja tu sev uzliec tādu realistisku uzdevumu, tad arī rezultāts var būt vienkārši ļoti realistisks. Filmas masu skatos piedalījās daudz brīvprātīgo. Tajos redzēsim arī nevienu vien pazīstamu seju, bet pārējā filmas radošā komanda var lepoties ar operātoru Gintu Bērziņu, mākslinieci Ievu Jurjāni, Melānijas lomas atveidotāju vienu no labākajām savas paaudžas Šveices aktrisēm Sabīnu Timoteo, kā arī virkni zināmo latviešu aktieri. Lielākais gandarījums par paveikto būtu, ja šī filma nonāktu pie skatītājiem ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā, Krievijā, citur pasaulē. Un par šo stāstu uzzināt ne tikai Latvijas skatītāji, bet arī starptautiskā auditorija. Filmas Melānijas hronika pirmizrāde Latvijā iecerēta 2015. Gada nogalē. Līga Ozola, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.